Re! Viss ēters ir te! Filmu studijā Lokomotīva sadarbībā ar Lietuvas producentu kompāniju studijā Uļjana Kim top komēdija Lotus. Tā būs ne tikai režisors un scenārija autors Signas Birkovas pirmā pilnmetrāžas spēlfilma, bet īpaši atzīšanās mīlestībā mēmajam kīno. Filmas galvenā varona ir Vācbalta muižniece Alice von Trotta, kura piedzīvo sevis atklāšanas tādu dziļu transformatīvu ceļojumu ierodoties Latvijā. Un viņa lēnām no tādas dzīves iedragātas un fiziski iedragātas trauslas būtnes. No grāfienas viņa pārtopa cinematogrāfienē. Viņa kļūst par māmā kīno, eksperimentālā kīno pionieri. Stāsts ir izdomāts. Filmas darbība notiek 1919. Gadā. Šis ir kaut kas tāds pilnīgi pretējs traumai. Tas ir stāsts ar centrālo varoni pēc tādiem vecajiem kino kanoniem ar dažādām atsaucēm, gan smieklīgām, gan arī ļoti dramatiskām. Cīnās par savu mužas īpašumu, par savu vietu. Pēc tam kinematogrāfā. Filmēšanas epizode norit teātra muzejā, leģendārajā režisora Eduarda Smiļa kabinetā. Te iekārtots advokāta kabinets. Tajā Mārtiņa Kalitas varonis sastopas ar filmas galveno varoni Alice von Trottu, ko atveido lietuviešu aktrise Severī Janušauskaite. Varonis ir savdabīgs, nedaudz ārpus, tādas ikdienas izšķās realitātes, ļoti ieinteresēts dažādos rituālos, bez profesijas advokāts. Stilizētajā kostīma filmā savīsies dažādu kino žandra elementi un citāti no pasaules kino šedevriem. Skatītāji varēs pamanīt atsaucas uz Alfreda Hičkoka, Orsona Velsa, Andreja Tarkovska un citu kinomeistaru veikumu. Teiksim, no tāda kreatīvā viedokļa mēs filmējam filmas lēns, un mums ir diezgan skaidrs, ka to, ko mēs nofilmēsim, mēs ļoti gribēsim izmantot filmā. Tā filma jau būvējās jau tagad. Mums bija trīs filmēšanas dienas septembrī, kad mēs filmējām mēmo filmu, kas būs filma filmā. To mēs filmējām ar 20. Gada kameru, ar debrī pārvo rokas griežamo kameru, ar kādu ir filmējuši arī Dziga Vertovs un arī Lēna Rīfenštāla. Mūsu filmas pasaule ir kino pasaule, un tajā robežas starp realistisko un fantasmagorisko ir šis robežas nav. Filmas Lotus autori šo darbu sauc par sarkanbalt sarkano komēdiju. Uz kinoekrāniem tā gaidām 2023. Gada sākumā. Aneta Lesīte, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.